Un ar tādu pašu liekumu mainīt to,
sasaucu vīrus, gargājumu un pārdomāju. Laimīgi kodokas vai ārvedus. Dažu gadu laikā viņš kūrzemes muižniecību bija nokaidinājis tik ļoti, ka tie nobalsoja par pēcudu titulu atņemšanu vīrēlu. Tā pīcu gadu vecumā arī Jēkabs zaudēja kādas iespējas un pēcudīs. Vilkēlus devās trindā un matatās Pomerānijā, ja savu draugu. Bet Jēkabs spēdīgi pavadīt ar tie vieniem radiem, te otriem Ēģisbergs un Berlīnas galvos. Kā viņš sūtīs mācīties uz Rostovu un Leipzigu. Tēvu viņš satikā to pēc daudziem gadiem, kad viņam jau bija 23. Jēkabs nekad nerunāja par savu tēvu. Nekad. Tomēr jau prātus viņu neturēja, bet Vilhelma nāves, Jēkabs parūpējās, lai tēvu bišķi atvesētos Kepleru dzimtas kapenēs Jelgavā. Thank you.
universitātē, bet arī ballēs un privātā viesnīcā. Kad pēc vairākiem gadiem
nodzīvoja kopā 31 gadus, un viņiem bija 5 dēli.